Čau visiem, šeit es, Rimants 27, atpakaļ ar jaunu YouTube video. Un šis te video būtībā būs pamācība, kā pareizi preparēt un izmantot heroīnu. Tātad sāksim ar dozu, ko jūs vēlaties, tā teikt, īstenot savās artērijās asins, ja vēnās. Šis te daudzums priekš manīm būs standarta doza, ko es lietoju. Tātad paņemam, lai sagatavotu šo te pareizi, jādara, jāpaņem mazliet soda. Tāds vispēc tas noslēpums bija. Padots manā ģimenē jau no 3 ģenerācijām. Personīgi šo tēmu iemācīja vecmāmiņa. Lai heroīnas šķīdums būtu pilnībā tīrs maksimāli, ja precīzi 98,8%, jo laboratorijā var izmērīt, tā teikt, precīzi to visu. Labi, ņemsim savu heroīnu un nesīsim viņu pie gāzes plīts. Galvenais gāzes plīti elektriskās, geijiskās nedar. Ieslēdzam gāzi, dzirdat. Nu, man gandrīz roka uzsprāga, paskatieties. Labi, noliksim malā krakaļt šķiltās dārgās. Un tagad karsēsim maisījumu. Līdz tas paliks līdz ko šķidrs. Tā teiksim tā, lūk. Tur ir lielāka liesma laikam karstāka, tā tad. Gaidīsim, es pat nezinu, varbūt es noskipošu šo te video daļu, varbūt arī nē, tad redzēsim. Pirms sāks vispār maisīties. O, lūk, kaut kāds šķidrums tiek veidots. Lūk, viņš veidojas. Tas ir labi, viņš tagad šķidrs paliks. Nu jā, viņš tūlī gatavs būs tūlī. Vēl mazliet balto redzam tātad. Tūlīt heroīns būs gatavs. Tā, līdz beigsies liesmas. Nu, tātad es domāju droši tagad var ņemt viņu un atstāt uz 5 minūtēm. Viņš pilnībā izšķīdīs un būs gatavs lietošanai. Paldies, ka skatījāties un čibrīv!